Labdien! Labdien! Mani sauc Zanda, man blakus sēž Ruta. Kas mēs tādas esam? Es esmu apzinātības lektore un vairāk mēģinu parādīt cilvēkiem, kā apzināti iziet no problēmām, kā uzlabot savu dzīvi. Savukārt Ruta nodarbojas ar numeroloģiju, pēta cilvēku pēc cipariem, daudz ko var pateikt pēc cipariem, iesaka, kā risināt problēmas. Un mums radās ideja kopā esot, kad sastopoties cilvēkiem, kuriem daudz dažādas problēmas, un pārsvarā tās ir attiecību problēmas, vēlējāmies izveidot tādu diskusiju par aktualitātēm, ar ko mēs esam saskārušies, un mēģināt parādīt, kāpēc viņas ir, no kurienes ir šīs problēmas, paskatīties uz attiecībām no ļoti, tādām vairākām dimensijām. Tā ir tāda ļoti, ļoti plaša tēma, tāpēc šodien ir tāds ieskats tikai. Un tāds globālais jautājums parasti, kas tad visus interesē, mēs ar mazliet ar Rutu jau sākām strīdēties, vai tas ir viens, es saku viens, Ruta saka, viņai liekas vairāki, kas ir tas globālais jautājums katram cilvēkam, ko tad viņš gal galā vēlās vispār pašos pamatos. Priekš manis tas ir viens, kurš cilvēks grib būt laimīgs. Vairāk viņš arī nevēlās neko citu. Un tad viņš var izskatīt atkarībā no audzināšanas, no vides, kurā viņš ir audzis, kur uzturējies, no vecākiem, autoritātēm, kas viņa dzīvē bijis, kas ir tas, kā viņš uzskata, kas varētu viņu padarīt laimīgu. Un šeit mēs redzam ārkārtīgi dažādas ceļus, kā cilvēks meklē šo te laimi, šo te piepildījumu. Sievietēm pārsvarā tas ir attiecību ceļš, tas ir ārkārtīgi svarīgi priekš sievietēm, jo sievietēm atšķirībā no vīrieša tas ir dabisks veids, kā atvērt savu sirdi. Tātad esot attiecībās un arī caur bērniņu piedzimšanu. Un instinktīvi, intuitīvi sieviete ir visu laiku meklējumos, kas ir viņa šī te otra pusīte. Un te ir tāda vēl viena leģenda par otro pusi, Ruta jau zina, kādreiz, kad mēs mācījāmies, mums arī mūsu skolotājs mācīja, kad cilvēkam ir otra puse kaut kur pasaulē, un viņam viņa ir jāatrod, un ja viņš viņu atradīs, tad viņš būs laimīgs. Tie pārējie ir tikai tādi karmiskie partneri. Atceries? Jā, tad tur bija par tām ābolu pusītes, ka vienā ir jāsaliek kopā, un kad cilvēks visu mūžu meklē. Un no sākuma bija tā, kad mēs tam ticējām. Jā, ļoti. Jā. Domāju, tik tā ir būs, atradīsim. Savu pusīti. Un es teikšu, īpaši veicās tām, kuras vēl nebija precējušās, jo viņas jau varēja nodoties tiem meklējumiem, bet kad šis paziņojums nāk cilvēkam, kas jau ir savienībā, tad ir tāds zināmas grūtības, sevišķi, ja viņš skatās astroloģisko kartu un ieraug, ka tas ir tikai tāds karmiskais partners, tā nav otra pusīte. Bet, teiksim, ejot tālāk šo meklējumu ceļu, tu nonāc pie secinājuma, ka tāda otra puse nav, jo tu pats esi vesels. Jo pretējā gadījumā sanāk tā, ka tu esi nepilnīgs. Jau pašā saknē, jo tu esi tikai pusi. Kur tad tā otra? Kur tad ir, tad tu esi nepilnīgs, bet Dievs taču radīja mūs pēc savu ģīmju līdzības. Mans vārds ir tikko padomāt. Pēc savu ģīmju līdzības. Tas nozīmē potenciāls. Es nesaku, ka mēs esam realizējuši to, absolūti nē. Bet tas potenciāls ir, tātad katrā mums iznes šo te veselumu ārā. Un tālāk mēs arī ar Rutu redzējām, cik šī leģenda, viņi diezgan izplatīti traucē cilvēkiem ieraudzīt sevī šo veselumu, lai nonāktu pie paša galvenā, kad šo te mīlestību un atvērtību ir jāsāk meklēt vispirms sevī, pirms tu dodies pie kāda cita ar šīm gaidām. Un tāpēc
tu jau arī zini, mēs esam daudz par to runājuši, ka gaidas ir viena no tādām destruktīvākām enerģijām. Un tās gaidas ir izveidojušās, teiksim, jau no senas pagātnes, tā ka mēs jau esam tātad tikko piedzimuši. Man gribās teikt, mēs esam ļoti tīri, un mums nekāda ideja nav, ka mums ir jābūt kaut kādā savienībā, ka mums ir, nezinu, kaut kāds īpašais cilvēks un tā tālāk, tas viss nāk pēc tam. Un sievietēm, es nezinu, kā tev bija, bet bērnībā es uzaugu uz pasakām, tāpēc, ka nekas jau cits nebija, tie bija padomu laiki, ļoti daudz lasījām grāmatas, un tur ir iekodēta šī informācija, ka būtībā tu vari, kā sieviete, būt laimīga tad, ja tu esi apprecējusies, un tad viņa dzīvoja mūžam ilgi mūžam. Bet neviena pasaka nav aprakstījusi, kas notiek pēc kāzām. Tātad apprecās un ir ilgi un laimīgi. Ir ilgi, laimīgi un staigā rociņā, un viss ir, un ar jūru, pa mežu, un uz zirga, uz zirga, un visur, kur problēma nav. Tās problēmas nav, tur pasakās nav. Bet tas kods ir ārkārtīgi spēcīgs, un, teiksim, šai paudzei, kas varbūt, tagad ir man bērni, teiksim, tik daudz nav lasījuši grāmatas kā mūsu paudze. Es pat pieņemu, ka ar paudzēm tas varētu mainīties, bet vēl mana paudze un, teiksim, kas man ir apkārt, ir ārkārtīgi iekodēta ar šo te informāciju, un būtībā arī tic šai versijai, kad man tikai vajag to īsto princi, un tad es atrisināšu absolūti visas problēmas. Pilnīgi, tā galvenā lieta ir tātad šis te konkrētais cilvēks, kas ienesīs manā dzīvē pārmaiņas un mīlestību, laimi un tā tālāk. Un tās ir ļoti liels problēmas, kamēr es sekoju šai vīzijai, un varbūt arī nav slikti, jo sekojot šai vīzijai, tu būtībā piedzīvo ļoti daudz vilšanās, ārkārtīgi daudz vilšanās, tātad, sākot jau jaunībā, pēc tam vēlāk, un tu redzi, ka tu nevari realizēt to kodu, kas tavā galvā ir. Kaut kas tā kā nav, un tad pēc šiem pārdzīvojumiem, pēc šīm lielajām sāpēm, kaut kādā brīdī, tas ir labi, ja tas notiek, tas nav tik bieži, kā mēs zinām, ka cilvēks pagriež skatu pret sevi un sāk uzdot jautājumu sev, kāpēc ar mani ir tā, kā ir. Teiksim, kāpēc, nezinu, man ir viens un tas pats, tātad, ja es esmu sievieti, vīriešu tipāšu, kāpēc man ir attiecībās viens tās pašas problēmas. Es varu nomainīt tos cilvēkus, bet problēmas atkārtojās. Un tas ir tāds īpašs brīdis, ko sauc par tādu garīgo izaugsmi, ka cilvēks pārstāja koncentrēties uz ārējiem faktoriem, un viņš tā kā pagriežās pēc sevi un centrējās uz sevi, tātad nogriež visus tos ārējos faktorus, lai sāktu redzēt, kas viņam traucēja atvērties un kas viņam traucēja būt šajā mīlestībā. Ja man gribās atgādināt, to jau mēs neatceramies, bet tā, kad mēs piedzimām, mēs visi bijām mīlestībā. Mēs bijām ārkārtīgi tīri. Laimīgi. Un laimīgi tāpēc, kad vēl nebija sācies domāšanas process, kurš sākās vēlāk. Tur ir dažādi tie laiki, bet optimāli saka, apmēram 3 gadu vecumā viņš ārkārtīgi aktivizējās, un līdz ar to es to fizisko ķermeni sāku ar viņu vairāk, tā kā ieslīgt tajā fiziskajā ķermenī, jo skatieties, kas notiek. Fiziskais ķermenis, tas ir tas jaunums, ar ko es ierodos šajā pasaulē, viņam ir dažādas vajadzības. Un būtībā es visu savu dzīvi pavadu, lai nodrošinātu, lai iepriecinātu savu fizisko ķermeni. Tas ir gan fiziski, gan dvēselis, domāju, emocionāli un tā tālāk. Tās ir visas manas galvenās rūpes un līdz ar to galvenās ciešanas. Tāpēc, ka es esmu pārņemts ar to, kā iepriekš. Bet bērnībā jau tie vecāki par tevi rūpējās, viņi tev lolo, mīlē, tur visu kaut ko, un viss jau notiek. Un tad esam meklēji tanīs apkārtējos skolā, esam meklēji savos draugos, kurus es varu saprast. Bet es jau arī domāju tā, kad viss tas, kad es garīgi sāku izaugt tikai tad, kad notiek šīs problēmas, tā kā notiek šī lielā vilšanās, jo tad,
Jo varbūt, ka kādam nav, bet pārsvarā tas vienmēr būs, caur to būs tā izaugsme. Tā, ka tu sapratīsi, ka kaut kam ir, kaut ko mēs pazaudējam, un es vienmēr saku, ja mēs kaut ko pazaudējam, mēs kaut ko iegūstam. Nekad nav labi vai slikti un labi. Un kad tad notiek šī te, kad tu sāc vērot sevi. Un tad, vai ne? Tā ir? Es absolūti piekrītu tādā ziņā, ka kaut gan es agrāk tam nepiekrītu. Es mēģināju izbēgt no šī fakta, kad tikai caur sāpēm cilvēks var garīgi augt. Vispār nav cita ceļa, bet es diezgan spītīgi līdz kaut kādam zināmam vecumam domāju, nē, ja tu, teiksim, apzini to problēmu, tu viņu kaut kā var apiet un izrullēt tā, lai viss ir labi. Lai tā problēma kaut kur nav. Es vienkārši viņu pagrūzu zem gultas apakšā. Kad es tā kā varu sagatavoties viņai, lai teiksim, es ar viņu nesastopos, tā es biju domājis, ka ja es pareizi jau domāšu, ja es iemācīšos laicīgi, ātri, pareizi uztvert lietas, tad man tā problēma iesecina tā ideja. Un es tiešām cerēju un domāju, ka tā tas notiks. Bet tā tas nenotiek. To es uzreiz varu teikt, jau tēt ar savu pieredzi, un tu jau ar savu pieredzi, kad tu nevari lielāk, jo es esmu vecāk. Tieši tā. Tu nevari apiet to, un tā ir ļoti liela svētība, tā, ka tu piedzīvo dažādus pārbaudījumus dzīvē. Protams, svētība priekš ego tas tā neliekās, jo kā tas ir reāli liels pārdzīvojums, milzīgs diskomforts. Bet tā ir ļoti liela svētība. Visi tie zina, kas ir pārvarējuši šo problēmu un spēj pastīties atpakaļ. Ja viņi ir pārvarējuši, viņi redz, cik ļoti liels izmaiņas tas viņos ir devis. Un viena no tām izmaiņām, jo es te visu laiku runāju par to sirds atvērtību, ir empātija, kas cilvēkā dzimst ar vien spēcīgāk. Ka viņš spēj saprast citus cilvēkus, spēj izjust, pat nolasīt ātrāk nekā viņi spējuši varbūt vēl kaut ko pateikt, tik ļoti viņi sajūta to otru cilvēku kā sevi ar vien vairāk un vairāk. Un kas ir, manuprāt, ārkārtīgi svarīgi, ka cilvēkā vien mazinās nosodījums. Jo nosodījums tas ir praktiski katram cilvēkam, pārsvarā viņi neapzina, jo tās domas tik ātri tajā galvā rosās, ka tu to dari automātiski. Un tu pat to citiem teikt, es taču nenosodu, bet tie, kas sāk pētīt savas domas, redz, ka katru sekundi, jo noteikti nosodīšana ir mans priekšstats, kas sadurās ar to, ko es redzu, ar citu cilvēku priekšstatu, ja viņš nesakrīt, automātiski ir nosodījums. Tas notiek automātiski. Un tad, kad cilvēkā ir vairāk pieredzes, vairāk šie pārdzīvojumi un sāpes, šie priekšstati, tie rāmi, viņi pamazām iet prom. Viņi tā kā izplašās, tu paliec tā kā plašāks, tu spēj redzēt plašāk. Tas būtu tad jau tā, kā tā tam vajadzētu būt, bet pārsvarā cilvēki nav. Pārsvarā viņam ir šis ego, un viņam ir šīs dusmas, un ir šis aizvainojums. Un tas aizvainojums, un tas ir tas, kas tevi grauj. Un tās dusmas, jo tāpēc, ka otrs cilvēks nav tā izdarījis tā, kā tu to gribi. Un tas nozīmē, ka, ja tu nedari tā, kā es gribu, es eju uz citu smilšu kastīti spēlēties. Un tā kā man dzīvē ir vienmēr bijis tā, ko es vienmēr brīnos, es skatos šīs partnerattiecības. Man visu dzīvi ir bijis, citiem es saku mūc prom, citiem es saku esi kopā un visu kaut ko. Bet šeit ir tas, ka tā empātija, tanī brīdī, tā kā mēs dusmojamies, vai mēs esam aizvainoti, kāda empātija, tur es esmu, mani aizvainoju, mani. Un ka tas ir tas, kas ir, kad mūsu sabiedrība tagad vispārībā ir, kad mēs satraucamies par lietām, bet es vienmēr par to, ka dusmas jau, tas ir tāds dumšs salīdzinājums, ka dusmas ir tas pats, kas iedzert indi un gaidīt, ka otrs nomirs. Tas, ka tu dusmojies tam otram jau nav nekas, bet tas, ka tu grauj visu ap sevi. Ja mēs zinām to, ka tā enerģētika un mēs ietekmējam visu to, es bieži vien, tā kā es dusmojos, es pilnīgi sajūtu, kā tā pasaule ap mani mainās, un tad man ir tik ļoti, tā kā vainas apziņa, kas arī nav pareiza. Nedari vienkārši tā. Nav tu piekrītai vainas apziņai, ka cilvēks vaino sevi.
Nu jā, sevis vainošana vai citu vainošana tas pats, bet, teiksim, to, ko tu par to ego stāstīji, tas jau nav pārvarēts stāvoklis. Es runāju par to, ka tu esi pārvarējis tās sāpes vai to problēmu, un tu esi sapratis kaut ko, un tu spēj pastīties atpakaļ, un tu redzi to gaišo, nevis, ka tu gribi vēlreiz tam iet cauri, skaidrs, ka nevi jau bija ārkārtīgi sāpīgi, bet tu ieraugi, cik milzīgas izmaiņas tas tevī ir radījis. Bet es pilnīgi piekrītu to, ko tu saki, lielākai daļai neizdodas to izdarīt, ka notiek iestrēgšana. Nu jā, tenī fiziskajā problēmā, tāpēc, kad ego, viņš ir, es jau minēju, ka viņš sāk augt no tā brīža, īpaši aktīvi no 3 gadu vecuma, viņš sāk veidoties, kas ir normāli, jo tas ir vienīgais veids, kā mēs varam fiziskā realitātē izdzīvot, ja? Nav cita instrumenta, un viņš ir vajadzīgs, jo viņš aizsargā mūs. Bet tas, ko mēs mācamies, un tie cilvēki, kas mēģina tā kā sevi saprast, ir kā pārvaldīt. Tātad kā pārvaldīt prātu, kā pārvaldīt emocijas, nevis apspiest, bet pārvaldīt. Tātad, lai es kaut ko pārvaldītu, man viņas jāsaprot. Tātad man ir sevi jāpēta, jāzina, jāvēro, jāapzinās. Tur ļoti daudz procesu, un tāpēc es tev piekrītu, ka to, ko mēs redzam, arī tie cilvēki, kas nāk, viņi jau būtībā nāk pēc palīdzības, jo viņi ir iestrēguši tajā un citreiz, tajā problēmā. Un citreiz pietiek arī draugi impulss vai tuvi cilvēki, jo mēs jau visi zinām, ka mums ir šī problēma, tu pārstāji redzēt. Pārstāji redzēt to realitāti, visu to, kā tu redzi visu greizi. Tu redzi caur savām sāpēm, viss ir izgudrots, interpretācijas, izstāstīt muļķības. Ja? Un tev vajag kādu, kurš izveido šo distanci starp to cilvēku un viņu problēmu, lai sāktu redzēt, lai viņš varētu uz viņu skatīties, nevis viņā būt, bet varētu uz to paskatīties. Tikai tad tu vari kaut ko arī saprast. Ja? Jā, un tagad tu runā un runā ar draugiem vai ej pie speciālista, kad tu runā, tu jau arī runājot, jau pats jau izrunā ārā, jo ja tu izrunā to ārā, tu vari jau paskatīties uz šo problēmu arī savādāk, jo tu jau, ka runā, jau pieņem, jo tas prāts jau tev tur strādā. Bet tas ir tas, kad sākumā, ko es arī, ja ir kaut kādi strīdi vai problēmas, nepieņemt lēmumus, nogaidīt. To jau vecmāmiņas mācījās. Jā, man ir 3 meitas un visu, un kad arī nevienmēr jau tenīs partneru attiecībās tur iet kā, un kad arī, tā, ka viņas man nāk un stāsta kaut ko, tad es no malas tu redzi, bet cilvēks, kas ir tur iekšā, viņš jau to neredz, un tad es arvienmēr, es saku pagaidi, nogaidi pāris dienas, kaut kā, ka tas, lai viss tā norimst, jo no sākuma jau, tu jau neesi spējīgs, un kad daudzi cilvēki izejot to, un ko mēs te arī, ja mēs uz tām attiecībām kā uz savienību, pieskaramies tai tālākai tēmai, kāda mums bija, par ko mēs vēl gribējām. Jā, kad es sāku teikt to, kad pasakas ir iekodējuši šo ideju par savienību, ka tikai savienībā es varu būt laimīgs. Un nav nemaz tik daudz cilvēku, kas ir reāli pastījušies, kas patiesībā viņiem ir vajadzīgs, jo, tā kā tu teici, ģimenes modelis, tas ir visdziļākais, kas sēž, viņš sēž zemapziņā, un tāpēc man viņš īsti nav pieejams, un es pat intelektuāli varu redzēt, ka es negribu tā dzīvot, vai ka man viss būs savādāk, bet dzīvē tu dari tieši tāpatās, ar visu to negribēšanu, tu izdari tāpat, kāds ir šis modelis, un tas ir tādēļ, kad to arī meistari teikuši, pieņemsim, ja ir sieviete, tad tēvs viņai būs, tas ir pirmais vīrietis, un tas ir vissvarīgākais, tāds vīrietis vispār tās sievietes, jaunās sievietes dzīvē. Un būtībā neapzināti viņa izvēlēsies tos vīriešus atkarībā, tātad kā viņi ir uztvēruši šo tēvu. Ja? Bet te ir viena tāda ļoti būtiska piezīme, nevis kāds viņš ir, varbūt citi viņu redz savādāk, bet tieši kā meita ir uztvērusi viņu, vai viņš ir maigs, vai viņš ir stingrs, kāds viņš tā tad ir. Un pēc tā viņa meklēs šo līdzību nākamajos partneros. Un šeit meistari ir teikuši, lai šo izmainītu, tātad izdzērstu šo kodu, ja,
Tur ir apziņas maiņai jābūt, pašu cilvēku apziņas maiņai, ja to sauc par apskaidrību, tas ir, nu tā, nodzēšās Neiespējamā misija. Nu tā, ja. Jā. Un, ja gribās tā ļoti to visu mainīt, jo man jau arī, nu, teiksim, man ir māsa, un mēs, teiksim, abas divas savu teitu uztvērām, kā šodien izrādās, ļoti atšķirīgi. Teiksim, māsai tāda skarbāka pieredze ar manu tēvu, man atkal, nezinu, kā tāda ļoti liela intelektuālās uztvērus. Un būtībā šādi mēs arī meklējam tos partnerus. Man arī vīrs ir ar ļoti augstu intelektu, un es zinu, ka man ļoti svarīgi ir tieši šāds vīrietis, jo mans tēvs bija pirmais, kas man parādīja, nu, kā šis ceļš ir ejams un kādam ir jābūt vīrietim. Es to redzu tātad arī savā dzīvē. Šeit tikai tas, ka es esmu mierā un ļoti, nu, priecīga par to, jo man ir intelektuālais partneris pretī mājās, ar kur es varu diskutēt, runāt, un man viņš netrūkst, ja. Un tāpēc, ja tu atgriezies pie tās savienības, tā ir problēma jau pašā saknē un būtībā arī neredz pat izēju no tās, ja nemainīs šo formu. Tā tas turpināsies ilgi un dikti, jo tajā ir iekodētas gaidas, ko es gaidu no otra cilvēka. Tātad, ko es gaidu no savienības. Tas ir skats nākotnē. Es nevis dzīvoju tagadnē un izbaudu šo kopā būšanu ar to cilvēku, ja? Bet es skatos nākotnē, un sieviete ir īpaši uz to, nu, tātad tendēt. Emocionālāks mums emocionālāks, un arī, nu, kāds viņš būs man kā bērna tēvs, vai viņš spēs to, vai viņš šitos. Saprotiet, tas zibenīgi iziet cauri, nu, tam prātam. Jā, bet tur ir tā, kad sieviete zemapziņā zina, tas ir, kā teica Pēters Kļava, ka sieviete zemapziņā zina, no kura vīrieši viņai būs tāpat kā dabā, no kura viņai būs paši labākie bērni. Un tāpēc viņa sajiet kopā, dzīve viņus saved kopā, jo viņa zina, jo sieviete izvēlās vīrieti. Vīrieti tā ir, viņam šķiet, ka viņu izvēlās. Viņam šķiet, ka viņš izvēlās sievieti. Nē, sieviete, jo sieviete ir tā, kas saka jā tanī mirklī. Jo, ja sieviete teiks nē, nekas jau nebūs, un tā dvēsele arī, viņa nāk tad iemiesojumā, jo sieviete jūt, bet tas ir tas zemapziņas instinkts, kas mums laikam ir no seniem laikiem vai kaut kā, bet te arī, varbūt, bet te atkal ir, cik attīstīta ir sieviete. Nē, es tev pateikšu, diezgan smieklīgi, tas viss izklausās, jo paskaties, sieviete tur ir pateikusi jā tam vīrietim, viņa te tur precās, tur baznīca, viss ļoti skaisti, nākamā rītā pamostās un domā, ko es esmu apprecējis. Viņš man tur solīja to, tad beigā vilšanās stākās, jo viņš nepilda līgumu, kas bijis manā galvā, ko es tā kā no viņa vēlos. Nē, es te domāju to vairāk par to aktu, no kura rodas bērni. Ne pa precībām, tas ir tā, viņa var sagulēt, un tas būs viens nakts sakars, un viņi pat nav apprecējušies. Jā. Un vienkārši būs tas, ka ja viņa ir gatava, un viņai, ka tie bērni dzimst, vienkārši to, ka tā dvēsele ar kaut kur, es tā vairāk ticu par to, ka kaut kādas lietas jau mums jau ir paredzētas, un ka man nāk ļoti daudz un saka, vai es varu mainīt savu dzīvi. Jā, tu vari mainīt savu dzīvi, mainot attieksmi. Un esot tagadnē, pa ko visi saka, esot klātesoši tanī momentā, bet mēs jau bieži vien, mums jau tās domas un viss kaut kas, bet tu jau pareizi saka, ka tu aprecies, bet tagad jau tas ir atkal aizgājis otrā plānā, jo tagad jau cilvēki, viņi vispirms dzīvo kopā, un tad viņi domā, vai precēsies vai nē. Jā, es vienkārši vairāk ar to piemēru gribēju teikt, ka cilvēki ir tik ļoti neapzināti, ka viņi paši nesaprot, kam ir teikuši jā. Kam ir teikuši? Jā, un tad tā kā atmostās, tā kā no paģirām, kas man te blakus ir, kāpēc šitā, es taču kaut ko citu tā kā biju domājis un tā tālāk. Nevis, kad, jā, es pat teiktu nesaprotu, tāpēc, ka ir neapzinātā stāvoklī, tāpēc, ka dominē emocijas, dominē kaut kādas iemīlēšanās, jo te būs tā vēlme, ka tas būs tas partneris, es beidzot esmu ieraudzījis to partneri, kas darīs mani laimīgu.
Un tad ir tā vilšanās, ka tu piecelies un tad attaust, tā apgaismība vai kaut kā, vai aizbraucot tādā pašā kāzu ceļojumā divatā, tu saproti, ka varbūt tur nemaz tā nav. Jo kas ir, ka vīrietis vai sīvieti, bet te arī ir tā, ka tie gadījumi ir tādi, kad kurā mirklī mēs apzināmies vai neapzināmies, ja tas ir jaunībā, tad tas ir tas, ko mums daba liek. Mums daba liek meklēt partneri, dzemdēt bērnus, jo tā tas ir iesākts no laika gala. Tas jau mums ir jau vēsturiski, un tas ir daudz vieglāk ir iemīlēties. Tādā vecumā, kā jau tā, ka tu jau esi jau, tā kā jau ar zinām pieredzi, tur gadi 40, 50, kad tad mēs skatāmies uz partneriem pilnīgi savādāk, ar citu skatu punktu. Tā kā es esmu 2 reizes precējusies, tad es varu, salīdzināt, kāda es biju, kad es tad precējos, vai arī tā, ka man bērni precās, vai tā, ka dzimst, tā, ka viņiem dzimst bērni un viss kaut kas, ka mēs uzkrājam šo pieredzi, bet to pieredzi mēs uzkrājam, un tad mēs varam tā kā padalīties, bet padalīties ar tiem, kas mūs grib dzirdēt, jo te jau arī būs tā, kad attiecībās, ja cilvēks ir laimīgs, viņš jau par citu neko ir neinteresējis. Par visu šo dvēselisko, par visu šo garīgo izaugsmi cilvēks interesējas, tā ka viņš nonāk kaut kādās krustcelēs, ka viņš nav apmierināts ar savu esošo dzīvi. Jaunībā, tā ka tu biji laimīgi, mēs daudz pagarīgi, mēs pat tādām, mums bija citas prioritātes. Teiksim, es esmu redzējis cilvēkus ļoti jaunus, kas jau, iespējams viņiem sarežģīta jau bijusi bērnība, jaunība, un kad tas varbūt to veicinājis, bet ir cilvēki, kas, tā kā, viņi jau tā kā piedzimst ar šo sajūtu, tas arī. Viņi meklē. Es nezinu, es diezgan ātri sāku meklēt, es tikai nevarēju nodefinēt, ko es meklēju, bet tas varbūt nāca vēlāk, bet jo tu jau aizgāji uz Kristīgo akadēmiju, arī jau mācīties, kas bija, kas arī tev bija tā, kad tāpatās jau nē. Es to, piemēram, es arī vienmēr zināju, ka es esmu drusku savādāk, bet to es pamanīju pēc savas meitas, jo tā kā es, katram mums ir tas savs ceļš, pie Dieva vai uz baznīcu, kā mēs runājam. Un tad ir kaut kāds tāds mirklis, ka tu tā kā sāc iet, un man, ka bērns piedzim, vidējā meita Līva, es viņu vedu uz svētdienas skolu, es abus bērnus, tur vedu, tā kā tad, tie bija 90. gadi, un tā kā tur viss kaut kas tad mainījās, un mums viss, un ka tad es sapratu, ka ja es Līvu atstāšu tur, viņa runāja tikai par Dievu, un ka tad es arī, kā mēs ietekmējam tos bērnus, un ka tad arī es sapratu, vai es varu noteikt to viņas dzīvi, jo tad es tā domāju, ja es viņu būtu aizvedusi uz šo kristīgo skolu, pēc tam viņa būtu tad izvēlējusies tikai to ceļu. Bet, zin kā, viss jau noteikti tā kā notiek, jo mums, tu jau pirmīt teici, mums liekas, ka mēs tā ļoti izvēlamies, bet nav nemaz tik daudz lietas, ko mēs varam izvēlēties, jo, tā globāli vairāk vai mazāk ir skaidrs tas ceļš katram cilvēkam, kam viņam ir jāiziet cauri kādu pieredzi, jāgūst, un tas pat nav tik svarīgi, kādu, bet svarīgākais to, ko tu teici, kā es raugos uz tām situācijām, kas nāk manā dzīvē, kā es protu to risināt, tur es redzu savu spēku, savu radošumu, savu atvērtību vai aizvērtību, jo ir dažādi šie te dzīves posmi, un tāpēc es domāju, ka gribēdams tu tur nevari aizvest to cilvēku vai bērnu vai kaut kur citur, nekā viņš tāpat nonāks tur, kur viņam ir jānonāk. Un viņš ir atnācis pie tiem vecākiem, kas var dot tieši to pieredzi, pēc kā viņš ir atnācis. Un šeit līdz ar to nav jābūt nevainīgam, ne nevainīgam. Tu esi vislabākā mamma un kāds ir vislabākais tētis tieši šiem bērniem, tieši priekš tās pieredzes, jo tā, kad tu skaties to savu dzīvi atpakaļ, tu taču redzi, cik skaisti tamborējās tā sega, kā mēs ejam pa šo dzīvi. Viens notikums aizved pie nākamā, tas
pie nākamā, un ja nebūtu iepriekšējā, tu nebūtu tas, kas tu esi, jā, nu tajā brīdī, Nu jā, un saprot? te jau būs tas, ko es vienmēr saku tā, ka ģimene nosaka un sociums nosaka 70%, kas būs no bērna. 70% nosaka ģimene, 30% ir tas pārējais, un tas ir ļoti, ļoti liels nieks. Tas ir tas, par ko es tā kā saku, ja Latgalē alkoholiķu ģimenē piedzimst talantīgs bērns, ļoti talantīgs, cik procenti viņām būs, pat 1 no 100, no 1000, nu, kas izsitīs to savu ceļu. Ka tas ir arī, nu tas arī ir, bet tā kā dvēsele nāk katru reizi ar to savu, mēs nākam, mācamies, un mums ir katram tā savu tā pieredze un viss kaut kas. Un tas, kad, ko es arī, nu tā kā, kad jābūt mums pašiem empātiskākiem, mums ir, vispirms jau laikam ir tas, ka nevis egoistiski iemīlēt sevi, bet iemīlēt sevi patiesi. Nu, tas ir tāds pārpratums, jo tēt jau, kā tu pati zini, tik ļoti moderni ir iemīli sevi, un tur ir tāds pamatīgs pārpratums noticis, ja? Jo tiešām tā kā vairāk domāts šis te, ego līmenis, jo tā sirds atvērtība, tas ir ļoti tādas ilgas vērošanas rezultāts, apzināšanās rezultāts, un tad tikai tev var būt, to neviens nezina, tas ir tāds reāls piedzīvojums, notikums, ja tas tā ir, ka tu piedzīvo šo mīlestības, šo plūsmu, jā, ar vienu tas var notikt, kādu nē, to neviens mēs nezinām, jā, bet, jā, un tā savienība, par ko mēs sākām runāt, šī koncentrēšanās uz savienību, un tu saki, ja cik ļoti ietekmē sociums, tā ir taisnība, ģimene ļoti liels procents, arī tā ir taisnība, un es virzos tajā virzienā, un kāpēc ir tik daudz cilvēku vientuļi, kas nevar būt šajā vienpatībā, viņi ir ārkārtīgi vientuļi, jo viņi nav mierā ar sevi, viņi sevi nepazīst un vajag šo otru cilvēku. Un šeit pazūd tajās gaidās un skatā uz nākotni, pazūd šis vieglums, šī rotaļa. Viņa vienkārši pārstāja būt. Man ļoti patīk tas, ko es vienmēr saku, jādzīvo tā, ka tu spēlējies, ir tas rotaļīgums. Ja nesanāca kaut kas, pasmaid, pasmējies, tas ir tā kā ka bērnībā, kāpēc mēs bērnībā visi bijām laimīgi? Tāpēc, ka mēs zinājām, ka nāks atkal nākamā diena, tu atmodīsies un viss tas, kas bija vakar, tu jau esi jau to visu jau aizmirst. Bet, kad šeit tās ilgas un viss kaut kas, tas ir tas, kas, tā kā jā, kad paliek tas rūgtumiņš, maziņš rūgtumiņš, jā. Ļoti labi, jā. Tā kā tas ir tāds, kas ko, bet tā dzīve jau, ko es vienmēr saku tā, viņa nāk ar kaut ko savu, un ko es vienmēr saku tā, kad nav vakardiena, vai ne, ko arī tie meistari saka, ka vakardiena nav, ir svarīga šodien, jo no šodienas veidojas rītdienu un visu kaut ko, bet tas arī mums tagad tas laiks iet tik ļoti ātri, un viss notiek tik ātri, ka visa tā informācija, kas krājās, tas ir tas, kad, jūs jau visi esiet pamanījuši, ka mēs aizbraucam kaut kur uz ārzemēm, vai kaut kur mēs atbraucam atpakaļ, pēc nedēļas jau tu visu jau to esi jau aizmirsis. Ka mēs visi dzīvojam, mums visiem pārsvarā prāts iet pagātnē un nākotnē. Un šeit ir tā, un tā, kad tu esi ar kādu kopā, tad apzināti būt ar to kādu kopā, painteresēties, pa ko, vairāk tas ir, un tas arī būs. Ir cilvēki, kuri tā kā var būt vieni, jo viņiem patīk būt vieniem, bet ir cilvēki, kuri baidās no vientulības, un tad viņi pa visu varu, viņi meklē to otru cilvēku, jo viņam ir bail. Viņam bail palikt vienam, viņam mājās skan mūzika visos stūros, gaisma arī deg visos stūros, jo viņam nepatīk būt vienam. Un tad nāk šīs te, kad, kā atrast to partneri, ar ko būt kopā, jo viņš viņam pieķerās kā dadzis. Jā, bet zini, kas ir interesantākais? Tā, kad tu dzimsti, es nerunāju par dvīnīšiem, trīnīšiem, tas ir atsevišķs stāsts. Cilvēks, kad dzimst, viņš ir absolūti viens. Un tā, viens arī nomirs. Jā, bet tiešām tā ir, teiksim, reliģijā, tu teici, tā ir tāda augstākā vientulības pakāpe, tieši tas miršanas brīdis, jo, lai cik tev varbūt daudz draugi un
kā tu Jā. esi te labi dzīvojies. Pliks aiziesi. Ne pliks, vienkārši Aģers, koka mētelis. neviens tev līdz nevar tev pavadīt šajā gaitā. Un to arī tā piedzimst. Un es par to pilnību, ka cilvēks ir ļoti pašpietiekams, ja viņš to zina, ja viņš ir atradis sevi. Un tāpēc tas, ko mēs te abas mēģinām pateikt, ka šī te savienība, ja viņa ir tādā apzinātā līmenī, kas rada šo rotaļīgumu, tad tas ir tikai tīrs prieks. Tas ir tīrs prieks, jo apzinātība vispār dod maksimālu komforta sajūtu, jo man nav nekādu pārdzīvojumu tajā konkrētā tagadnes brīdī, es vienkārši izbaudu to, kas tajā brīdī notiek. Es vienkārši esmu laimīgs un apmierināts un priecīgs. Tā ir tā kā deja. Jā, deja. Un tad ir tā, kad vai tu atrod to partneri, ar ko dejot kopā. Jā, bet tas var mainīties arī, jo šeit ir, kad mēs nekad nezinām, mums atkal tas ir iekludēts, kad, jo attiecības ir veiksmīgākas, ka viņas ir ilgākas, tātad līdz mūža galam, tas ir iekludēts. Līdz nav mūža šķirs. Jā, bet mēs tā kā vēlamies, tas ir veiksmes stāsts, tātad, ja tu tur šķiries, tad tu neesi pietiekami veiksmīgi, arī tāds kods ir, Bet, ja mēs runājam par šo deju, par to apziņu, kas ir atnākusi šeit un lokalizējusies konkrētā ķermenī, tu nekad nezini, cik ilgi. Tie var būt arī ārēji apstākļi, ka tev noņem nost vai slimība, vai kaut kādas avārijas, vai vēl kaut kas, vai vienkārši, kad jums beidzās tā enerģija, kas jūs kopā saistīja, un jūs ejat katrs savu pusi. Bet jūs nevarat to paredzēt, un tas, ka mēs mākslīgi citreiz velkam to, ko nevajag vilkt, tas rada nākamās ciešanas, nākamās problēmas. Tikai pēdējais, pirms mēs šodien beidzam, es gribēju pateikt, kad bija tā viena filma, Avatars, kur bija jānoķer tas pūķis. Ja jūs atceraties tādu kadru, kur bija jānoķer pūķis, un tu varēs noturēties tikai tā pūķa mugurā, kurš ir tavējais pūķis. Pārējie vienkārši tev nometīs nost. Un šitas ir tas pats. Šitas ir tieši tas pats. Ja nav tavējais, tev nometīs nost. Bet, lai atrastu savējo, tās ir ļoti liels zināšanas, bet, diemžēl, mums nekur nemāc. Ne skolā, ne ģimenē pārāk daudz par to runā, mums nav zināšana. Un tāpēc mēs laužam to ceļu katrs pats. Caur puniem, caur pārdzīvojumiem un sāpēm. Caur partneriem, caur atkal mums ir viens partners, tad mēs pēc kāda laika mēs saprotam, ka šitais mums nedod to laimes sajūtu, un tad mums ir nākamais, un kad ko es vienmēr saku tā, kad vajag iepazīt ilgāk vienam otru, un ka tomēr, kad tagad viss notiek ļoti ātri, mēs aizējām kaut kur iepazīstamies, un tad mums ir tur tas divu ķermeņu savienošanās vai nē, kaut kā, ka pavilkt to laiku un paskatīties, kāds ir tas otrs partners, jo es vienmēr to saucu par tiem tauriņiem vēderā, lai tā iemīlēšanās iet, tādu laiku. Es saprotu, ka laiks iet ļoti ātri, bet ka mums, ka meitenēm un sievietēm, ka liekas tā mēs iepazīstamies, un mums uzreiz ir 5 gadus plāns, ka varbūt ļauties tam mirklim un izbaudīt katru mirkli, kas jaunieši vēl to māk, pēc tam zaudējam. Jā, es jau savu, es piemēram... Jau vairāk tuvojās jau tur... Mums vajag ātri, ka mums vajag ātri šeit un tagad, jo jaunībā kaut kā viss tas laiks bija, atlaikam varbūt, ka savādāks un viss kaut ko. Jā, tā kā mēs te mēģinājām apstāstīt, padalīties, tad pieredzēt. Ievads, tas ir ievads. Jo mēs gribam turpināt pa laulību arī. Jā, pa laulību, pa attiecībām. Kāpēc? Ko domā sieviete, tad, kad viņa tā kā iet kopā, nevis iet, bet precās ar vīrieti vai kaut ko, kāpēc vienai pusē tas ir svarīgi, kāpēc otrai nav. Un šeit varbūt tas ir mums visiem ir kaut kādi tie uzstādījumi, pēc kuriem mēs vadamies, bet man ir tas uzstādījums tāds, ka man bērni mani māca, jo tas, ko es domāju vai kā es esmu pieradusi,
man dzīve parāda, ka varbūt savādāk, un tas ir burvīgi, ja tu to pamani, ka tu pamani to, un ka pamanīt sev apkārt vairāk lietas, kas ar mums notiek. Jo mums tenī ikdienas steigā mēs daudz ko nepamanām. Tas ir tāds, ka tu vienkārši tev ir domas, tev ir darbi, tev ir pienākumi un viss. Mēs ar Zandu jau esam varbūt tanī līmenī, ka mums jau pienākumi jau ir mazāk. Mēs tagad vienkārši, ka tev ir bērni, ģimene un darbs un viss kaut kas, tas darbs mums arī ir. Bet mums ir vairāk uzkrāta tā pieredze un ka mēs varam, ka to pienākumu nav tik daudz, tad tu vienkārši baudi. Un ko es īsaku, ka baudīt priecāt. Bērniņi ir izauguši un tagad jāsāk runāt. Jāsāk runāt. Tā kā tā, paldies.